Rīgas News. Redījums Latvija Eiropas mājām – tā ir aktuāla un interesanta informācija par Eiropas parlamenta darbības principiem un funkcijām, par to, kā Eiropas parlaments var ietekmēt Latvijas iedzīvotāju dzīvi, par Latvijas lomu vienotā Eiropā, par to, kā aizsargāt Latvijas intereses Eiropā un to, kā pati sabiedrība var ietekmēt Eiropas parlamenta procesus. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem par projekta Latvija Eiropas mājā saturu atbild SIA RNR LTD. Jā, labdien. Šodien pie mums ir Saeimas sekretā biedra, Eiropas lietu komisijas locekļa Marija Golubeva. Labdien. Jā, nu, pirms dažam dienam ir kļuva zināms jaunais Eiropas komisijas sastāvs, protams, ka būs vēl noklausīšana Eiroparlamenta, bet kā jūs to vērtējat un jūsuprāt, kādas ir Latvijas prioritātes varbūt jaunajā periodi, jaunajā posmā? Es domāju, ka mūsu intereses ir sabalansēts un pēc iespējas atrāk pieņemtais budžets, jo Latvija joprojām, kā jūs droši vien zinat, saņem diezgan lielu finansējumu no Eiropas Savienības, un mēs esam ieinteresēti, lai konstruktīviem mērķiem šis finansējums būtu pēc iespējas atrāk un skaidrāk pieejams. Es domāju, ka Latvija ir tikusi pelnīti arī pie laba komisāra amata, jo, protams, tas ir vairāk, es domāju, novērtējums Dombrovskunga profesionalitātēm nekā vienkārši kaut kas, kas mums pienākas kā mazai valstī, bet es domāju, ka tas ir lieliski, ka mums ir šāda līmeņa profesionāli, un es domāju, ka tas arī Latvijai sniegs tomēr arī lielāku atpazīstamību un arī cita veida labums, kas izriet no šis dalības lēmuma pieņemšana visaugstākajā līmenī. Jā, laikam arī Eiropas komisijas sēdes jūs tagad spriežat arī par to, kas būs pēc Brexita un uz kādiem nosacījumiem, cik es sapratu, vēl joprojām nav zināms, vai tas būs iziešana no Eiropas Savienības bez nosacījumiem, jeb ar līgumu. Kā tas varētu ietekmēt arī Latviju? Kādi scenāriji jūs prāt? Par Brexitu var teikt tikai vienu lietu. Nekas nav zināms. Mēs to nezinām, bet arī paši Briti nezina. Jā, tur ir tā lieta. Es pirms nedēļas runāju, kad Latvijā bija Lielbritānijas parlamenta, Eiropas padomas parlamentāras asamblējas delegācijas vadītājs. Viņš pats atzīst, ka jā, ka mēs nevaram neko zināt, tāpēc, ka ļoti daudz lēmumu vēl ir priekšā, un mēs redzam, kā tā politiska situācija attīstās Lielbritānijā. Zīmīgi, kā pirms pāris dienām Skotijā tiesa pieņema lēmumu, ka viņuprāt premjers ir maldinājis karalieni, aicinot apturēt parlamenta darbību uz kādu laiku šajā saspringtajā situācijā, ka tas neesot bijis labs un tiesisks lēmums, un attiecīgi, kā turpmāk attīstīsies reakcija uz šo ziņu un kādu lēmumu beigās pieņems arī attiecīgas tiesas Londonā, un kā virzīsies tālāk šis stāsts par ārkārtas vēlēšanām, ko vēlas Lielbritānijas premjers. Tas viss, tiemžēl, ietekmē to, kādā veidā virzīsies tālāk šis Brexit stāsts. Bet sekas, ja būs tiešām šis bez nosacījumu saucamais, bez vienošanās Brexits, būs diezgan traģiskas vispirms pašai Lielbritānijai, bet arī, protams, mums, kā Eiropas Savienības dalība valstī un visām Eiropas Savienības dalība valstīm. Jūsuprāt, tas jaunais Eiropas komisijas sastāvs, vai viņam jābūt vairāk aktīvam arī ārlietas, jo, nu, kā mēs tagad redzam, tas Junkera Eiropas komisija, nu, nesevišķi aktīvi darbojas tieši, varbūt, kaut kādas starptautisko konfliktu risināšana un tā tālāk. Nu, Eiropā vairāk ar ārpolitiku nodarbojas augstais pārstāvis, ja, kas vada Grīna, Eiropas ārlietu resoru pēc būtības, un tur drīzāk tas ir jautājums par to, cik efektīvi šī institūcija darbojas līdz šim. Es domāju, ka ir bijis diezgan būtisks ieguldījums mēģinājuma nodrošināt multilaterālu atrisinājumu Irānas krīzē, kā mēs zinām, pēc prezidenta Trumpa ievēlēšanas ASV, šī situācija ir kļuvusi atkal nenoregulēta pēc būtības, un iespējams, ka visi tie puliņi un enerģija, kas tam tika veltīti, protams, nedaudz novērsa Eiropas ārlietu resora pēc būtības uzmanību no citām lietām, kas varbūt bija vērts tajā brīdī risināt, piemēram, aktīvāka pozīcija varbūt Krievijas jautājumā, attiecībā uz Ukrainu un daļīgi Grūziju.
iespējams kā aktīvāka pozīcija attiecībā uz klimata lietām starptautiski, kas ir Eiropas prioritāte. Bet es domāju, ka šī komisija, ņemot vērā, kā klimats lielā mērā kļūst par prioritāti, es ceru, ka arī kaut kāda veidā tomēr tā ārpolitika arī šajā jomā pastiprināsies. Pirms kāda laika bija tādas diskusijas, ka varbūt būs kaut kādu dažu atomu Eiropa un bija tāds, es nezinu, mums vai cerība vai plāns, ka mēs nebūsim tie, kas būs, teiksim, kaut kur tālu no galvena vilciena, teiksim, tā. Kā tagad? Vai vēl ir kaut kādas runas par divu atomu Eiropu, ja mēģina sabalansēt šo situāciju Eiropas Savienība? Man liekas, vairs nerunā tik daudz par atrumiem, runā dažreiz par tā saucamu Eiropas kodolu, un ar Eiropas kodolu parasti sapratot tās valstis, kas visciešāk sadarbojas savā starpā, taiskaitā attiecībā uz, protams, uz eirozonu, bet ne tikai, arī attiecībā uz iespējamiem turpmākiem soļiem dažos politikas jomās uz turpmāko integrāciju. Es domāju, ka ir jomas, kur ir neizbēgama lielāka sadarbība. Piemēram, mēs redzam, kas notiek migrācijas jomā, un diez vai mēs varēsim tā bezgala turpināt. Es personiski domāju, ka Latvija tikai iegūtu no tā, lai vienmēr pieturētos pie tām valstīm, kas vēlas būt Eiropas kodolā. Tas ir mums liels iegūms. Mēs varētu, neskatoties uz to, ka mums tautsaimniecības izmērs apjoms nav tik liels, mēs varētu tik un tā būt starp konkurētspējīgākām un veiksmīgākām valstīm tieši ar to, ka mēs turētos tuvāk šim Eiropas kodolam. Un es domāju, ka pašreizējais ārlietu ministrs arī, viņa politika uz to ir vērsta. Mēs zinām, ka Saeimā ir dažādi viedokļi par šo. Un es domāju, ka tā diskusija turpināsies, bet man liekas, ka kopumā Latvija virzās šajā ziņā pareizi. Runājot arī par migrāciju, ko jūs tagad pieminējat, protams, ka varbūt mums nav tik aktuāli to bēgļu jautājums, bet pēc mums ir skaidrs, ka diez vai mēs iztiksim bez viestrādniekiem. Kā jūsuprāt tālāk attīstīsies situācija, jo cik es sapratu, koalīcija arī nav vienpatība šajā jautājumā, daudzi uzskata, ka tomēr jāliberalizē šo viestrādnieku politiku. Mēs zinām, ka ir arī partijas, kas strikti iestājas pret, un viņi uzskata, ka šī stingra kontrola, kas ir pašlaik, ja viņi jāsaglabājas, jūsu pozīcija, jūsu nostie, varbūt jūsu partija attīstība par ir kaut kādu priekšlikumu šeit. Es pilnīgi droši varu teikt, ka koalīcija tiešām nav bijusi vēl nopietna saruna par migrācijas politikas turpmāko virzību, un tur nepieciešama konceptuāli vienošanās. Laikam būs vēl saruna, jā? Es domāju, ka būs, bet pēc budžeta, un es domāju, ka šai sarunai jānotiek kaut vai tāpēc, ka mēs nevaram vienkārši turpināt, noklusējot šo jautājumu. Bet no otrās puses ir skaidrs, ka uzņēmēju pieprasījums pēc darba spēka nekur nepazudīs, es ceru, ka Latvijas ekonomika apjoms nesamazināsies un attiecīgi mums nepieciešams šis kaut kāds darba spēka pieaugums, un mēs nepietiekoši enerģiski, diemžēl, savu cilvēku prasmes uzlabojam, jo tas, ko Eiropa sauc par upskilling, jeb prasmi attīstīšanu jau esošajiem cilvēkiem darba tirgu, diemžēl, nav mūsu spēcīga puse pašlaik, mums kaut kas jādara ar to. Es domāju, ka neizbēgām mums daļai būs arī jāskatās, protams, uz darba spēku no citām valstīm, attīstībai pār, kas zināms ir par sapratīgu pietiekoši atvērtu noregulējumu šajā jautājumā, tā ne paša laika piesaistot tomēr cilvēkus ar prasmēm, nevis bez tām, bet pie kāda kompromisa mēs nonāksim šajā jautājumā ir vēl grūti pateikt. Jā, vēl jautājums varbūt diezgan arī svarīgs par budžetu. Cik es sapratu, tas debāts vēl ir priekšā. Jūsuprāt, kādas tu prioritācija, kas ir svarīgas arī attīstībai par? Mums viennozīmīgi ir svarīga veselība, veselības aprūpe un viss, kas attiecas uz medicīniska personāla algām, jo tur tiešām situācija ir diezgan drūma bijusi. Un cik es sapratu pašlaik, mēs virzamies uz to, ka liela daļa, tā saucamās brīvas fiskālas telpas, kas tika identificēta pirms budžeta sarunām koalīcijā, tomēr ies. 50 miljonus. Jā, tieši tā, veselības nozares finansējumam un tai skaita lielākoties algām. Es domāju, ka tas ir ļoti, ļoti pozitīvi. Man žēl, ka tas nav tas cipars, kas ļautu mums pilnībā izpildīt visas savas saistības šajā jomā, un tas tiešām ir ļoti skumji, bet no otras puses naudas budžetā ir, diemžēl, tikai tik, cik ir, un pat cik ir diezgan stipra vienošanās par to, ka mēs nodokļus necelsim šogad, tad ir skaidrs, ka nav citas versijas, kā palielināt.
Es domāju, ka arī mūsu klausītāji zina, ka jūs tas profesionāls lauciņš un interesē izglītība. Jūsuprāt, kā mēs virzamies šajā kompetenšu reformu izglītība, teiksim, kā mums to iet? Es domāju, ka mums ir stiprs pirmais posms, kas ir jauno pieeju attīstīšana un testēšana. Tur ir daudz entuziastu, kas strādā ilgu laiku ap projektu Latvija 2030. Jā. Un mums ir, diemžēl, vai šis vidējais posms, kur notiek jauno pieeju un jauna satura nodošana, tā teikt, caur skolām attiecīgi skolēniem. Man liekas, ka vidējais posms ir tas, kas palīdzētu skolotājiem sajusties omulīgi un sajusties spēcīgiem šajā jaunajā saturā un jaunajās pieejas. Un es domāju, ka politikas veidotājiem, ka mums visiem jāizdara vairāk, lai šis atbalsts būtu skaidrāks, lai viņš būtu, kā lai sāka, lai viņš būtu saistīts arī ar skolotāju motivāciju. Mm-hmm. Ir labi, ka, cik es sapratu, grafikas attiecību uz skolotāju algu celšanās vairāk vai mazāk tas viss tiek ievērots un budžetā nauda ir iezīmēta, bet man liekas, ka ir ļoti būtiski arī nevis tikai domāt par skolotāju algām, bet arī par to, kur mēs virzamies attiecībā uz skolu skaitu, jo, diemžēl, lielāka algu celšana, kas, manuprāt, ir nepieciešama skolotājiem, mēs esmu stingri par to, tā ir iespējama tikai, ja mums būs mazāk skolotāju, ja viņiem būs jāstrādā salīdzinoši nedaudz mazāk kontaktstundu, bet daudz vairāk jāgatavojas un daudz vairāk jāstrādā ņemot kvalitāti. Ņemot vēl šo jaunu virzienu, jā? Jā, tieši tā. Un to visu, es domāju, ir iespējams noregulēt, piemēram, mazāk stundu dienā nedaudz saisinot brīvlaiku vasarā, bet mēs zinām, ka jāpieņem vairāki neīpaši populāri lēmumi skolu skaits, skolotāju skaits samazināšana, brīvlaika saisināšana, un tad mēs varētu atrisināt šīs problēmas. Mm-hmm. Bet nu, daudzi, cik es sapratu, vecāki nu, nav priecīgi par tādu varbūtību, ka varbūt saisinās to vasaras brīvlaiku no vienas puses, bet no otras puses nu, mēs zinām, ka tas skolas posms diezgan ilgs, jā, to vide izglītība 12 gadi, vai nepietiek arī ar tādu brīvo laiku, kas ir šodien, vai tomēr viss tas prasmes, to zināšanu nodot par 12 gadiem? Man liekas, ka vienkārši cik viens bērns vai viens cilvēks ir spējīgs strādāt un uzņemt, jaunu informāciju un arī jaunas prasmes apgūt dienas laikā, tomēr ir kaut kādas robežas. Mēs nedaudz pārslogojam savus skolāns ar to, ka mums ir tik garš brīvlaiks. Arī 8-9 stundas ir jāpat. Jā, tieši tā. Mēs varētu mazāk stundas dienā atļauties tikai tād, ja mums būtu tas brīvlaiks būtu īsāks. Un man liekas, ka tas būtu sapratīgi. Jūsuprāt, vispār cik ilgu laiku vajadzēs, lai šo kompetenšu reformu ievies dzīvē un vai tas jau būtu, teiksim, nu, ikdiena? Skolas ikdiena, ka pēc jauna satura mēs... Nu, kā mēs zinām, jaunais saturs uz skolām jau pēc gada masveidā, tā teikt, nokļūs. Es domāju, ka mums ir cerības, ka mēs varētu pat pieturēties pie šī grafika, bet es tādī pašā laikā ļoti aicinu izglītības un zinātnes ministriju domāt par to, un kopienu, arī izglītības kopienu un skolotājus domāt par to, ka nu, netik daudz tā kā uzturēt to kvantumu, bet skatīties uz kvalitāti, un tā kvalitāte, diemžēl, tiešām mērā ir atkarīga no tā, cik resursu mums paliek uz katru skolēnu, uz katru skolotāju, un uzturēt infrastruktūru ar skolām, kur ir ļoti maz skolēnu, kur ir skolotāju noslogojums ir 0,3-0,4 slodzes, mums Latvijai daudz vēl joprojām tādu skolu, priekšmetu skolotājiem, piemēram, noslogojums ir zemes daudzās skolās, tad viņiem jākombinē vai jābrauc, un tas viss pasliktina kvalitāti, ar ko bērni mazās skolas ir pelnījuši sliktāku kvalitāti nekā bērni lielās skolas, es godīgi sakot nesaprotu. Runājot arī par koalīciju, protams, ka tas ir 5 partiju koalīcija, katram ir savas vārbas intereses programmas, bet nav jums kaut kādu bāžu, ka jūsu partija, ja jūsu nosta, jūsu apvienība būs grūti realizēt savas programmatiskas nostādnes, jo nu, skaidrs, ka jūs esat mazākuma valdībā, ņemot kā liberāli, teiksim tā. Ja es runātu specifiski par sociāli liberāliem jautājumiem, mēs, protams, turpināsim runāt ar sabiedrību vispirms par to, ka šis pārmaiņas ir nepieciešams, runāt konkrēti par dzīvesbiedru likumu. Noteikti mēs atgriezīsimies pie šī jautājuma, es domāju, šis saimes laikā. Mēs pilnīgi noteikti turpināsim uzturēt mūsu nostāju, ka ir nepieciešams turpināt cīnīties pret vardarbību ģimenē un arī vēlams ratificēt Stambulas konvenciju.
Un pilnīgi noteikti mēs esam par to, lai nepilsoņu bērni visi piedzimstot kļūtu par Latvijas pilsoņu. Ja tas likumprojekts arī iestrādās, cik es sapratu komisiju. Bet pagaidā, viņš atgriezīsies un mēs turpināsim pie tā strādāt. Un cik es sapratu, tas jautājums par restitūciju arī būs dienas kārtība vēl, teiksim, šis saimas laika. Es sapratu, ka tas diezgan sarežģīti, ja, teiksim, ņemot vērā visu to politisku nostāju. Jā, mēs redzēsim, ka ir reāli panākt kaut kādu atrisinājumu šajā jautājumā, kuras vēsturiskais taisnīgums tiešām prasa, lai mēs atgrieztos kādreiz pie tā jautājuma, bet kāda veida un cik ātri ir grūti pateikt, jo nav vērts atgriezties, ja mēs atkal negūsim atbalstu šai iniciatīvai, jo ir ļoti svarīgi, lai tomēr mēs panāktu kaut ko šajā jomā. Labi, tad pēdējais jautājums atgriežoties pie Eiropas Savienības lietām. Jūsuprāt, tie Eiro fondi, kas būs pieejami, cik es sapratu, no 2021. Gada, nu, vai ir kaut kāda, teiksim, skaidrība, cik liela viņi būs, jo skaidrs, ka, jā, Lielbritānija iztaisies, droši vien tas notiks, vai ar līgumu vai bez, vai tas nebūs kaut kāds dramatiskais samazinājums? Es godīgi sakot, nedomāju, ka citas lielas dalību valstis būs ieinteresētas dramatiskajā samazinājumā, drīzāk domās par to, kā var kompensēt daļēji vismaz šo iztrukstošo daļu, jo Eiropas ekonomiska attīstība lielā mērā tomēr tagad ir atkarīga no visu valstu, tā teikt, labklājības, es domāju, nevis labklājības, bet ekonomiskās attīstības un tā teikt, snieguma, jo citādi, kā mēs zinām, krīzes mēdz atspēlēties uz visiem un neviens nav ieinteresēts. Es mērēni optimistiski, ka atrisinājums tiks atrasts, bet kāds tieši, es domāju, ka pašlaik varbūt ir nedaudz agri par to runāt. Saimas deputāte Marija Gulbe un frakcijas attīstība pārbīmu studija. Paldies! Paldies!